Labdien, Ventspilī, Latvijā un pasaulē. Nu, kā Ventspilī, tā Latvijā, tā pasaulē ir viens un tas pats vecā sistēma bruk kopā. Kāds ir tik ļoti pārbies, ka vairs nesenāk un nesenāks arī. Nu, kā mūs mīrināja mūsu saimes priekšsēdētāji, viņi jau tikai to savu audziņu pa 2% paaugstinās, bet varētu jau arī pa 6%, bet nu nevar jau nepaaugstināt, jo pēc kādu laiku jau vajadzēs ļoti lielu to paaugstinātāju, kurš mums pieņem likumus. Tagad ir tā, kādi virza likumu, lai atbalstītu oligarhu varu. Un jūs ļoti labi zināt, kuri. Tas jau šodien nevienam nav noslēpums. Bet mīļā tauta nebūs malā stāvēšanas. Mums ir jārunā pretī. Man vienmēr patika uz bērnu, kuri runā pretī. Nu tad, ja viņi saprot, ka viņam ir taisnība. Runāsim. Un ja mēs runājam, tad tie tur ir spiesti ieklausīties. Un šobrīd, runājot šīs dumības un stulbības, par to, ka tā valsts aparāts ir apaudzis ar tik daudz liekēžiem, nu visiem taču vajag, kad viņiem nav vajadzīgi gudri cilvēki. Vislabāk kā nagliņas, kā dzentā iet, bet neaizmirstiet lūdzu tie, kas vēl šodien pie varas stūk. Nav 90. Ir 2024. Un bez tam novembris. Tie, kas mutis pavēruši, jūsos klausējās, par jums balsoja, ir aizgājuši viņu saulē. Un izaugusi ir jaunā paudze. Un pat bērni šodien ir gudrāki par tiem, kas ir prom. Jā, tā bija kļūda toreiz, ka 90. Pie varas palika tie pas komunistu. Bet viņi tik apmācīti tika apmāt to tautu. Re, kā tas smuks un re, kā tas smuki runā. Kurš no tiem smukajiem, smuki runātājiem ir kaut ko jēdzīgi izdarījis? Neko. Bet es ticu savai tautai. Un es ļoti ticu jaunajai paudzei. Cilvēku nevajag vērtēt pēc partijas piedarības, pēc uzvārda. Cilvēku ir jāvērtē pēc tā, ko viņš spējīgs izdarīt. Un jebkuru amatu nemācās ne skolā, ne augstskolā. Viņu sāk mācīties tad, kad sāk strādāt. Un tikai tad. Tātad būs jāstrādā. Arī toreiz bija jāstrādā. Es jau 80. Gadu beigās turēju cūkus un ko tik es nedarīju, lai mans bērns būtu paēdzis un mans vīrs vajadz izdzīvot, ja viņam bija vēzis. Šodien mums onkoloģijā ir 21. Gadsimta zāles, ir pilnīgi cita aparatūra un paldies Dievam savādāk domājuši dakteri. Mēs vairs nedzīvojam pagātnē. Mums ir svarīgi, kā mēs dzīvojam šodien. Jo taisnu šodien mēs veidojam nākotni un visu kopā. Tas, kad ir vajadzīgs atbalsts mātēm ar bērniem. Tas, kad mums šobrīd tā lielā bļaušana, ka nedzimst bērni, bet kā lai viņi dzimst, ka tiem bērniem jādzīvo dzērā ģimenēs? Nu kā skaisti saka, nelabvēlīgās ģimenēs. Un kad tur no Rīgas bāriņtiesām ir norāde, nevis rūpēties par bērnu, bet strādāt ar ģimeni. Bet vai tur ir kāda ģimene? Vai tā ir ģimene, kas nemīl strādāt un labprāt pīpē un dzer? Un zākā un apsaukā visus skatoties televizoru, jo bērnam vakariņām nepietiek, bet smēķim un alkoholam vienmēr. Tā ir ģimene? Nē, tā nav. Un ne jau, tas jau viss ir ļoti sen. Arī tad, kad es gāju skolā, un tas tiešām ir sen, arī tad bija daudz bērnu ģimenes, kur bija, kur mamma stiepa, ko tik nedarīja, un tēvi dzēra. Būtībā tādas sievietes ir līdzatkarīgas. Mums bija skolā ģimene, kur 10 bērni,
un gadījis katrā klasē kāds bija no tās ģimenes, un citos bija pat divi, jo bija otra gadnieki, jo mācīties bija grūti tādos apstākļos. Un kur nu vēl apsaukāt par drēbēm? Par to, ka grūtākas galvas. Bet ja mājās nav miera, cik gan viegla var būt galva? Nu, galīgi jau ne. Ja es arī vidusskolas pirmajā gadā uz jauno gadu ar skandālu pametu Ventspils pirmo skolu, vidusskolas pirmajā gadā, jo man arī negribējās iet mājās. Jā, negribējās. Un es nekad mūžā neesmu nožēlojis, ka man Dievs deva spēku. Pamestu šo pilsētu, pamestu savu ģimeni un nokļūt Ventspils. Jo es satiku fantastisks cilvēks, bet ne visiem bērniem ir tāds spēks arī šodien. Man, paldies Dievam, ir senču dots spēks, un es pasaku senčiem un Dievam paldies. Bet šodien ar šo spēku es varu palīdzēt jums un palīdzēt šiem bērniem kļūt par stiprākiem un gudrākiem un tādiem, kas spēj sev noticēt. Esiet tik labi! Ticiet arī sev. Adam.